Bet mums jāsaprot, ka mūžība tas ir pats svarīgākais. Bet tu tici vai netici, ir tā mūžīgā dzīve, pareizi? Ir pareizi mūžīgā dzīve. Viņa las Bībeli, viņa zina. Ir Ellē, mēs zinām, bet un ir arī paradīze. Viss tas ir pa īstam, Bībeli to saka. Mārtiņ, klausies. Ir Ellē un ir paradīze. Un cilvēki daudz to nezina, saprot, nezina. Bet patiesībā ir uguns jūra, tā uguns jūra, pa ko rakstīts Bībelē. Nu, kā ir uguns jūra, reāli. Bībele par to saka. Un katrs cilvēks, kas tur kas nepazīst Kristu, tie nonāks uguns jūrā. Man jau tas liekas kaut kā, nu tā grūti pieņemt, varbūt tas un saprast. Saprotiet, kas nepazīst Jēzus, tas nav Jēzus, visi cilvēki nonāks uguns jūrā. Nonāks tur, jo cilvēki šodien pievilt un apmānīt. Un šodien cilvēki netic, ka tā var būt, bet Bībele par to saka. Viņi netic, ka tur var nonākt, saprot? Izlasīm no Bībeles kaut ko, atmaziņu, lai tā nedomātu, ka es tur visu kaut ko izdomā. Lūks evaņģēlī 16. Nodaļa. Tur rakstīts, bija kāds bagāts vīrs. Jūs zināt, var rakstīt? Bija kāds bagāts vīrs, tas ģērbās purpurā un smalkā audeklā un dzīvoja ir dienas kārumā un līksmībā. Bet viņa duru priekšā gulēja kāds nabaks vārdā Lācers. Tas bija apklāts ar vātīm. Un priecājās, ja varēja ēst druskas, kas krīt no bagātnieka galda. Un suņi nāca un laizīja viņa vātis. Un tas bagātnieks, saprot, dzīvoja un neticēja tam, kas būs pēc šīs dienas. Dzīvoja dienas, ir dienas savas kārībās, līksmībā. Zin, kā daudz tagad dzīvo. Netic, ka tur ir kaut kas pēc doma. Pēc šīs zemes dzīves būs. Bet gadījās, ka nabaks nomira, un eņģeļu viņa aiznesa Ābrahama klēpī. Un arī bagātnieks nomira un tika apglabāts. Un no Elles, kuru viņš cieta mokas, viņš pacēla savas acis, ieraudzīja Ābrahamu no tālienes un lāca viņu klēpī. Tad viņš sauca stiprā balsī, Ābrahama tēl apžēlojies par mani un sūti lāceru, lai tas iemēca pirkstu galu ūdenī un dzesē manu mēri, jo es ciešu mokas šajā liesmā. Tā bija tur. Es visu tur nelasīšu, tos visu rakstīt savus pārāk garšus dievkalpums būs, bet nu, saproti, ka kā ir, ja mēs baudam šo zemes dzīvi un nedomājam par mūžību, ko tas tev dod tā bagātība un tā lielā manta, vai kas cilvēkam, ja viņš to nevar, uz debesīm jau tu to nepaņems līdzi, neko tu nepaņems. Tu nomirs, nekur tu nepaņems. Tā labāk dzīvo tā, bet tiec, lai tu būtu mūžībā pie Dieva. Galvenais esi mūžībā, lai tā dvēseli glābi. Jo cilvēki šodien dzīvo un nezinu parastas lietas. Ja viņi puiki klausies. Mādiņ, tu nezinu, vienkārši parasti lietas, ka tu tāds neies un tāds nenopietni par to esi. Kā pienāks diena un tavs zemes dzīve izbeigsies, saprot, pienāks diena. Zini, cik ātri paiet viss. Un tu jau nezini arī, kas var notikt tā. Un dzīves kalendārs pārtrūks. Un apstāsies. Un viss. Un ko, kur tu būsi, tur būsi. Zini, citi priecāties par, ir pat, kas bērēs var priecāties, ka tas bērns cilvēks iet uz debesīm, saprot, un var bērēs šausmoties un raudāt un bļaut, ka tu zini, ka cilvēks neiet uz debesīm. Tā kā neviens nezin to dienu, bet, un Jēzus Kristus nāves jēga, cilvēkiem ir šīs mūžīgās dzīvības dāvana. Jēzus Kristus nomir, lai mums būtu mūžībā, mēs būtu kopā. Ar Dievu, lai mēs dabūtu to dāvanu, balvu, patīk tā balva. Vai? Viņš novēl, lai mēs saņemtu mūžīgās dzīvības dāvanu. Zinu, forši, vai, ka tu apzinies, pavisam cita dzīve. Ogrāk es dzīvoju, vai, šausmīgi, ka es nezināju Dievu. Es domāju, kāda jēgtai dzīve, dzer, priecāties, te līksmot, visa. Un man jau bija īstenībā tā Ellis šeit jau uz zemes īstenībā jau bija. Tā jau liekas pirmā brīdī labi, bet pēc tam jau Ellis jau sākās jau šeit, nevis nevajag gaidīt pēc šīs zemes dzīves. Reāli Ellis sākās.
Un tāpēc, bet es saprotu, ka nav svarīgi, nav tik svarīgi, lai izmainītos mūsu dzīve tieši tagad. Svarīgi ir, kur mēs pēc tam nokļūsim, pareizi. Nav varbūt pat tik svarīgi, kādas tev tagad tās finanses, cik daudz, kas tev viss tur ir. Bet galvenais ir, ka pienāks laiks, un šī zemes dzīve beigsies. Es jau kā stāstīju par to Koreju, ja, tur, es kā ir, ka tā, ja tā nebūtu, ja, ja tā nebūtu, kā es tagad saku, tad tas misionārs, ko noķietami Ziemeļkorejā to Bībeli, ja, kas dabūju, kam piespried nāvi, nu, kas, un viņi, gan viņi, pēc tam gan viņi tur apžēlojās, nedēļ mūžīgi dzīvīgi, it kā apžēlojās, kas te pa apžēlošanās, un viss mūžiņas sietumā. Ja tas tā nebūtu, priekš kam tur viņš gāja un tur brauc uz to Ziemeļkoreju un tā sludināja un tur riskēja. Ja tā, ja viņš, ja, ja nebūtu, nu, tā mūžība, un nebūtu tas viss. Bet tagad viņš sēž citamā, viņš tic, viņš zina, ka mūžībā viņš būs kopā ar Dievu. Kāda tad būtu tam visam tam jēga viņam? Ja jau ticīgi cilvēki mirst tagad. Daudz ticīgi cilvēki, ziniet, mirst tagad. Visā tās Pakistānas, kur viņi sludina un visur, kur tiem, kur ir tādās valstīs. Viņi ir riskē ar savu dzīvību, dēļ evaņģēlī, lai glābtu cits cilvēks. Un ja, kāda būtu tad jēga viņiem to darīt, ja, ja nebūtu tā mūžība? Un ja, tāpēc daudz cilvēku to nesaprot. Un pats svarīgākais, lai mēs būtu mūžība. Jēga nav tā, lai tu šodien labi dzīvot, saprot. Reizēm nākas arī ciesdēvē evaņģēli un arī smagi dzīvot. Bet nav jēga tam, ka tu, lai tu šodien labi dzīvot. Lēga, kur tu pavadīsi mūžību. Tā ir lielākā. Jo tā ir, iedomājies, tas jau tikai mazs mirklīts šeit uz zemes, ko mēs dzīvam. Iedomājies, salīdzinot ar mūžību. Iedomājies, ka tu mūžus tur dzīvos. Kur tu būsi mūžus? A, tad jau, viņš jau peiksies. Ātri vai ātri. Tas ir sniegi pārstāsts vienā brīdī pukstēt un viss. Pārstāsts mēs elpot un, ot, un neticīgs cilvēks nezinu, viņš. Nu, glābs, viņš ies uz ēli, saprot, te cilvēki ies uz ēli, uz mūžīgā mocībā. Tas ir pa īstam. Es tam ticu, ka tas ir pa īstam. Jo viss, kas Bībelē rakstīts, viss tur tā ir. Zin kā, tur viss, es pēc savas dzīves redzu, ka tur tā viss ir. Redzēju, viss, ko tu, viss tie notikumi, viss, tieši tā tur ir. Un galvenais tie cilvēki, kas tur sarakstīja to Bībeli, viņi jau viens otru nepazina. Viņi bija dažādos laikos, zina, kā viņi varēja to, nu, tā loģiski arī spriežot, kā viņi varēja visu tur sarakstīt, kā viņi varēja tur pravietot, kā viņi, nu, tā, nu, un viss tā arī, kā tur bija, viss tā notiek, nu, sadot. Un tā viss ir. Un tur ir rakstīts pa uguns jūru, par eli, par visu, par paradīzi, viss tas ir rakstīts Bībeli. Un es saprotu, ka mums arī kristiešiem jābūt ir, es nezinu, vai mēs to tagad apzināmies, bet mums ir jābūt gataviem arī evaņģēliju dēļ iet nāvē. Tas ir bijis visos laikos, saprot? Ka cilvēki evaņģēliju dēļ gāja nāvē. Mēs esam spējīgi tā. Ir cilvēki, kas evaņģēliju dēļ zaudē ģimeni, zaudē savu brīvību, kā jūs stāstīt, zaudē savu veselību un zaudē arī pat savu dzīvību dēļ evaņģēliju. Un ja tev ir pareiza ticības bāze, un pareiza tu tic, kā tad mēs varam satikties ar Dievu, ja mēs nevarēsim evaņģēliju dēļ, nu, nest kaut kāds upurs Dievam, tāpēc, ka, jo daudz cilvēki, zina, piemēram, tā ir klausās un domā, ka, nu, ka viņam tas nav aktuāli, pareizi, ka viņam tas nav aktuāli, klausās un domā. Es varu daudz cilvēku tā klausas un domā, ka viņam tas nav aktuāli. Viņam vienmēr nav aktuāli, pareizi. Un arī pa slimībām viņi runā, ka viņam nav aktuāli tā, zin? Kamēr cilvēks ir vesels, viņš domā, ka viņam tas nav aktuāli. Bet, ka viņš saslimst ar vēzi, tad tas, tad gan viņam kļūst tas aktuāli, pareizi. Pēc tam tas kļūst tev aktuāli.
Un tā arī cilvēks saka, kā tur ļaunie gari, kā tur dēmoni, zini, kamēr dēmoni neatnāk un neizraisa kaut kādu katastrofu tavā dzīvē, avāriju, ka tu, piemēram, nokrīt un salauši kārkulis kriemenu un paliek uz invalīdu ratiņiem, un tā tev ir aktuāli tie visi, pareizi. Kamēr tas tam nenotiek, man tas nav aktuāli, tas nav, zini, kā cilvēki, kamēr viņam tas nav, viņš skatās uz citu, tas nav man, zini, es jau nevienam neko nenovēlu, bet tā, un ka notiek, tad viņam uzreiz aktuāli, zini, tev viņš aktuāli tas. Un tāpat es domāju, tu uguns jūri, zini, kamēr tu vēl te dzīvo, nu, tev liekas, tas nav aktuāli. Bet, kad tu nomirsi, tu redzēsi, cik tas būs aktuāli vai nebūs aktuāli, pareizi? Es zinu, ka cilvēki ir bijuši kliniskā nāvē, un viņi saka, ka viņi tur vairs negrib atgriezties tur, kur viņi neticīgi cilvēki, kur viņi bijuši. Un tur patās slinīcā nokrīt uz ceļiem un pieņem Jēzu, nožēlo grēks. Inta Fogela tā, kas tā, to izdarīja. Tad esos rakstes vilsi. Viņa kliniskā nāvē bija aizgāk, un viņi teica, viņi atguvās, nāca pie dzīvības, nu, un viņa uzreiz nožēloja visu, savu mammu pasauca slinītas, viss nokrita ceļos ar savu mammu, nožēloja, ko viņa tur pārī, nodarījis piedevu visu, un noskaitīja tēvreiz, izsauca mācītāju luterāņu slinītas. Jā, jā, tāpēc es tur negribu nokļūt tur, kur es biju. Nu, bija kliniski nav, jā, uz īsti brītiņi. Nu, pārts cilvēks pēc tam viņš teica, es tur negribēju. Un es zinu, ka es miru, man bija sirds slimība, nu, ka es vēl nebiju dziedināts. Un arī tur lietoja alkoholu, bet man ļoti slikti bija vienreiz. Un es miru nos, un es jūtu pilnīgi tādu nāvas garšu, un te tāds salkam. Es jūtu, ka es klipu mirstu, un viss uz mēlns gar acīm gājas stājās sirds. Un man tādas paniskas bailes sākās no nāves. Es domāju, un es sapratu, ka es kaut kur aizienu, ne tur. Es pat iekšā jūtu, ka es... Man ir kaut kāda, es domāju, es sapratu iekšā jūtu, ka šeit viss to nebeidzas, viss to dzīvi. Man kaut kāds šausmīgās bailes sākās, panisks, es domāju, es skatījos uz tiem cilvēkiem, es domāju, kā viņi tur, cik viņi vēl dzīvo, es arī gribu šausmīgi, es vēl gribu bišķiņu padzīvot, es tur, kaut vēl vienu minūtiņu padzīvot, kaut vēl vienu minūtiņu, es domāju, es negribu mirt šausmīgi, es negribu tur nokļūt, es pirmu jūtu, ka es kaut kur būšu, kaut kur, no, ne tur, kur vajag, jo es biju neticīgs. Jā, jā. Jēzus, es saprotu, atnāca Jēzus pareizi. Atnāca un atnesa mums. Ko viņš atnesa? Zināšanas un atklāsmes par visu. Zināšanas un atklāsmes. Nāc sēdi. Nebūs priekšā kamerē, tur varbūt sēdi. Un viņš deva mums tās un teica, Jēzus pats teica, ir eule. Un mēs tiekam visi glābti caur ticību Jēzum Kristam. Nav forši, caur ticību. Nav nemaz tik sarežģīti. Tici, un tu tiksi glābts. Vai tā grūti? Nav jau tev nekas jādara tur. Tu jau saviem darbiem pat nevar nopelnīt glābšanu. Tici, un tu un tavs nams tiks glābts, pareizi. Tici. Un ja runājiet par glābšanu, ir svarīgi šī, es saprotu, šī, glātāta vēsene, glātāta vēsene. Bet kā jūs tā pēc sevi nav padomājuši? Es arī sev esmu uzdevis tādu jautājumu, sev uzdevis tādu jautājumu. Ja tev būtu izvēle šodien, izvēle, lai tas cilvēks kaut kāds viens, un, piemēram, ko tu, nu, ko tu gribētu, lai viņš tiek glābts? Nu, vienam, kāds ir cilvēks, lai glābts? Ja tu, ja tu varētu to cilvēku izglābt, na, un pasvēlēt evaņģeli, un viņš tikt izglābs, bet tev būtu jāmirst par viņu. Vai tu spētu nomirt, bet lai tas cilvēks, jo tu jau tāpat būsi debesī, bet lai tas cilvēks būtu izglābts. Nē, es kaut kādu, man tā likās, ka es spētu nomirt. Man tā, jā, ja. Nu. Jo mēs uz tā gribam vēl nomirst, tāpat esmu, tāpat domā. Bet tā grūvē vēl, mēs katrs nomirsim, bet iedomājies, tu izglābi dvēseli. Iedomājies, dvēse, un viņš būs mūžībā. Tu iedomājies, cik tu svarīgi lietu esi izdarījis. Iedomājies, viena dvēsele, zini, cik svarīgi ir Dievam īstenībā. Mēs jau gribam uzreiz, nezinu, kādas tonnas tur glābt, tur pus Rīgi. Izglābi, bet viena dvēsele, bet tā, ka viņš 500 no augšanas, un Rītīga, viņš ar Dievu.
Vai, man viena ir ritīga. Mans dēls. Man viens ir. Vai, bet es nezinu, pa citiem es arī tur tā esmu, pa viņiem lūdzu, un viņi nākuši drāzi, vai viņi visi ir izglābti. Man dēls ir taču neizglābti. Vai, vismaz viens jau ir. Bet es domāju, ka Dievam ir svarīgi katra dvēsele. Katra, ziniet, īstenībā. Un tieši to arī darīja Jēzus, saprot, ka viņš bija. Ko darīja Jēzus? Viņš glāba dvēseles. Viņš glāba dvēseles. Un es tā sapratu, ja cilvēki nesludi evaņģēliju, nu, tā cilvēki nav svētā garā. Nu, ne jau tev iestāvoties kancels iesludin, bet rādiņiem, kaimiņu, pazem, pat, nu, kaut kur mēģina kādam sludināt. Kaut te sētniekam, nu, kaut te tur, nu, kaut kādam kaimiņam vai kur, nu, nav, kur ir iespēja. Nu, arī ne uzreiz ar Bībeli pa galvu un tu līdz uz draudzi, bet, nu, pamazām, sādraudzējies, palūdz par viņu. Es izstāstīšu, kā tas viss darbojas. Es saprotu, ja cilvēks nesludina, tad viņš nedzīvo svētā garā. Jo svētais gars grib glābt. Ja tie ir svētais gars, viņš grib iet un nav tā, ka cilvēks piedzīmes no augšanas viņiem gribas sludināt. Ja teikt cilvēkiem par Dievu. Jo cilvēkiem ir sveša patiesība īstenībā, sveša. Un zin, ka daudz cilvēku nāk uz baznīcu arī paspēlēt Dievu. Ziniet? Izmanto Dievu pat nāk. Un tas arī viss. Daudz, es zinu, nāk izmantot naudiņu, lai dabūtu, nevis viņi nāk uz, lai dod draudzienu kaut kādu, bet nāk, lai tu viņiem, nu, kaut ko iedod, nu, atnāk un šīgs un bīgs, ka viņiem, nu, tā, lai no tevīm kaut ko dabūtu, viņi nāk izmantot Dievu, nu, var teikt, izmantot Dievu, nav laika tā bijis, es gadu visu traku tā, un melo, mānās, un paši vēl sevi liek slimnīcā. Paši nav slimnīcā, vajag zvan, ka ir slimnīcā. Izrādās, mēs pazaros, to slimnīca nav tās bijis nemaz. Es domāju, aizbraukt ciemos, nav slimnīcā, nav. Es stāstu, ka ir slimnīcā, un prasu, lai nevar naudiņā aizsūtīt, ka viņam tur slimnīcā ir, nu, vai zālē. Bet viņš nemaz tur nav, viņš sēž mājās. Izmanto tev, izmanto tev. Bet, ja tu esi ticīgs cilvēks, un ja tev ir zināšanas, pats svarīgākais ir mūžība, pats svarīgākais. Bet ne tikai jāsadam, bet arī jābūt gatavam, nu labi, es nomirt par vienu glābu dvēsā. Bet jābūt ir īstenībā gatavam. Viena glāba, jo viena glāba dvēsā ir tik svarīga Dievam. Es domāju, cik viņa ir svarīga. Jūs pat nevarat saprast. Jābūt gatavam maksāt cenu. Un ziniet, ka šī pasaules mācība, zin, ka ir pasaules mācība. Es sapratu, ka ir arī pasaules mācība. Es pārdomāju un sapratu, ka ir pasaules mācība, jo Bībelē tas ir rakstīts. Un arī par pasaules mācību runā arī Bībele. Tur rakstīts, nemīliet pasauli, nec to, kas pasaulē. Jo kas mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība, dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Nav tur tāda rakstīta? Ir rakstīts 1. Jāņa 2, 15, 17. Apustulis Jānis to teica. Dieva vīrs, svētais gars, es domāju, tos caur vīru runāju, un tā ir, jā. Pasauli iznīgs viņa kārība, bet kas dara Dieva prātu, paliek mūžīgi. Viss tas iznīgs. Ziniet, viss tas kārības. Vēl jau nekas, ka izgat vēl izpost arī citiem dzīves, saprot. Viss tas kārības, laulības pārkāpšanas, viss izpost arī citiem kaimiņiem, tuviniekiem. Tas, kas to pārkāp, to laulību, tam jau nav jācieš. Tā, lai būtu tas. Bet tam otram cilvēciņam, kas ir... Kā, Ko tu esi uzmetis, ko tu esi, nu, ko tu, nu, tam ir šausmīgs ciešanas. Tas jau, kas to pats izdara, tam jau, viņš jau egoistis, viņš domā, viņam viss ir kārtībā, viņš padomās par to savu cilvēku, kur dzīvo kopā, tam jau ir asars un puņķi, un tas, cik pakarās un visādi, nu, ok, cilvēkam neiztur, nu, iekšējais cilvēks neiztur, nu, to pārdzīvojumu, un cilvēks šausmīgi cieši, raud,
cits neizturu vai pakarās. Es zinu vairāk gadījumus. Dēļ attiecībām pakarās cilvēki. Tā kā padomā par to otru pusi, kā pirms to dara. Zinu, vieglā pa sevim domāt, nu labi, mēs varu izdarīt, bet tas otrs, padomās, kā tas ir. Bet arī ko apostols Pāvils, mēs vēlam izlēt, ko saka. Viņš saka, ja es tikai mirstīgs cilvēks būdams, esmu Efezā cīnījies ar plēsīgiem zvēriem, kāds labums man būtu, man tur būtu, ja mirušie necētos augšam? Viņš saka, ja nav mūžība, ja nav elle, tad kāds labums man no to cīņa tiem plēsīgiem zvēriem, ka es... Viņš teica, tad ēdīsim un dzersim, jo rīt mēs tāpat mirsim. Kāds labums man tur iet un tur riskēt savu dzīvi, atdot, ja nav tāda mūžība, ja nav debesu, ja nav elle. Viņš teica, tad ēdīsim un dzersim, pilnu katušku, tā jau arī dara. Cilvēki, un tāpat rīt mirs. Es tā agrāk domāju, kad bija bez Dieva. Es tiešām es domāju, ko tad te no to dzīvi aņem, ko var, uz pilnu baudi aiet. Bet neiet jau arī tā caurt. Ilgam nevar, arī tā nevar ilgi. Jo tālāk redz, nepievilieties ļaunas sabiedrības samaitā labus tikumus. Kas šodien mums ietekmē? Kas mums šodien, kā jūs domājat, kas mums šodien ietekmē? Tas, kas viss mums ietekmē, tas viss tās lietas mūsu, es saprotu, nu tās pasaules lietas, tās var mūs sabojāt, un tu mēs varam pazaudēt mūžību, saprotu, mūžības. Un cik ir, ja tu pazaudē mūžības, ka tas ir traki. Tāpēc Pāvils saka, esiet skaidrā prātā un negrēkojiet, jo daži Dievu nemaz nepazīst, to es jums saku par kaunu. 1. Korintiešiem 5.32. Tagad uzmanīgi klausieties, 19. pāns, viņš saka tā, ja mēs tikai šī dzīvē vien ceram uz Kristu, viņš saka, tad esam visnožēlojamākie cilvēki. Ja tu tikai tagad ceri uz to Kristu, tad, ja tu nedomā par mūžību, jo es jau nāks nomira, lai mēs būtu mūžībā, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlē, kā Dievs savu 11. dēlu, lai ik viens, kas tic, nepazūst, bet dabūt mūžīgu dzīvību. Ja es jau nomir, lai mēs būtu mūžībā. Vai ja tu tik tagad ceri uz to Kristīnī dzīvē pausē, tad mēs esam visnožēlojamākie cilvēki. Bet nu ir Kristus uzmodināts no miroņiem. Viņš kā pirmais no mirušajiem. Nu, mēs redzam, ka Kristus ir uzmodināts, un arī mēs tiksim uzmodināti. Mēs arī tiksim augšām celti. Jūs zināt, ka mēs nomirsim, es saprotu tā, mūsu dvēsele, gars aizies. No mums, nu, mēs tā mies paliks arī kapiņā, bet no tāda vēseli mums aizies vai no uz debesīm, vai uz eļu. Un es saprotu, ka būs arī otrā augšana celšanās, kad mūs arī tās miesas, mums būs apskaidrot miesas kā Jēzum. Zini, mēs debesī nebūsim tā kā indģelīši tur sēdēs uz kaut kādā. Mēs būsim, o tādi, staigāsim. Tagad sasveicināsimies, čau! Es teicu, čeži, tad čau, es teicu, paliet, ne, skatu, tur būs visi, mums būs tad māja, mājvieta, tur, es jums gatavoju mājvietu, mums būs savu māju, mēs tad zinu, paradīze. Ko Ādams pazaudē, Jēzus atgriez mums, mēs būs, jā, viņš jau dzīvoja paradīzē, Ādams. Nu, sataisi, Miklausi Dievam, sataisi poļi. Tagad mēs, bet paldies Jēzum, ka viņš mums atgriez. Atgriez mūžībai, atgriez paradīzē, tie, kas tic. Jēzus izdarīja to, lai mēs dzīvot mūžīgi. Tā upura nozīme tā, saprot, tā augšām celšanās nozīme, ka mēs šodien saprotam, ka viņš to izdarīja, kāpēc viņš to, lai mēs, nevis tāpat, lai tu nomin, lai mēs būtu mūžībā, ja domājies ar viņu kopā. Viņš to izdarīja, lai mēs būtu mūžībā. Viņi tā domā, o, Jēzus, tur nomir pie krusta, kas tad tur lieldienas, tur pasaļa. Un kāpēc, ko viņš tur tā, zin, augšanas ielās, nu, un, zin. Viņš jau to izdarīja priekš tevīm, priekš manīm, priekš mums cilvēkiem, lai mēs būtu mūžībā. Mums tik vienkārši jātic. Un viss. Jātic. Notic un viss. Jūs saprat, cik svarīgi šī dvēseles glābšana. Jūs esat padomājuši par tiem cilvēkiem, es esmu padomājis par saviem tuviniekiem, radiniekiem. Man jau nav glābi viss. Man tik dēls viens tā ritīgi lāds, ko es zinu. Man ir mamma, bet es tā domāju, arī uz draudz neiet, bet
Nu, ceru, ka ir. Bet, nu, man dēls ir, bet es tie citi jau tā. Uz to pusi iet, vien labāk jau paliek, bet, nu, nu, jau vismaz uzzīmē Facebookā, ka patīk. Zini, man jau puika jau atzīmē, ka patīk. Es ieliek sludinājumu kaut kādu. Par Dievu uzrakst apakšē, ka patīk. Agrāk nelika, ka patīk. Nu, jau patīk. Atzīmē, ka patīk. Tā jau kaut kas jau, es tik lūdzu. Es tik lūdzu, gan jau drīz būs. Es zinu, ka būs. Ja tu lūdzi, tad viss būs. Es jau zinu, es jums izstāstīšu, kā cilvēki tiek glābti. Tāpēc jau Jānis un Pauls runāja par šo visu, par šo pasaules garu. Tajā laikā tas pasaules gars, iedomājies, tajā laikā jau tas pasaules gars ienāca baznīcā. Iedomājies? Un arī šodien daudz baznīcas ir zem šīs pasaules mācības. Un gari ietiks, zem pasaules gari ietiks, ziniet, tad daudz atrodas vistiešākā mērā. Viņi meklē, lai viņiem būtu labi tagad, saprot? Zin kā varētu šķiet? Viņi meklē, lai būtu tagad labi. Lai tā vietā, lai kalpotu mūžībai. Viņi meklē, lai tagad, nu, viņi grib tikai tagad labi visu dzīvi. Atnāk uz draudzi un te aļa, aļa. Viņiem nav tā glābšana, viņi pat neiet sludināt, pat neiet glābt. Viņi galvenais grib, lai tagad viņiem tik labi. Es zinu tādus. Es jau nevienu nepār. Viņi negrib tā vietā, lai kalpotu mūžībai, viņi tik domā tagad, lai būtu labi. Tagad šī brīdī, lai mēs varētu. Bet mums vajag glābt šīs dvēseles. Mums jāsaprot, cik svarīgi ir katras dvēseles glābšanas, cik saprotīt. Lai mūsu Dievs lietū kā mūzu. Es jums pastāstīšu par mūzu, kā mūzu bija trīs. Gribat atcerēties, kā mūzu, kāds mūzu bija. Jo apkārt mums katram ir šī Ēģipte. Ziniet to, ka mūzu tur kā Ēģipte, kā viņš tur bija Ēģipte. Tāpēc arī jāsaprot, ka mums apkārt ir šī Ēģipte. Nu, līdzībā. Ēģipte ir tā pasaule. Un tie ir cilvēki, par kuriem Jēzus nomirī. Bet viņi atrodas zem šī faraona verdzības. Atcerieties, tur bija Ēģipte bija faraons, un viņš tur valdīja par visu to, par to visu Ēģipti. Viņš bija demonu, var teikt, ietekmē. Jo ziniet, ka patiesībā tā cīņa nenotika vienkārši ar faraonu, ja, ar faraonu, bet tā bija garīga cīņa, ten Ēģipte. Un Mozes atnāca rakstīts, un viņš nometās zīzli, atceries, un zīzlis pārvērtās par čūsku. Atcerieties, ka tur tā ir rakstīts. Un Mozes un Ārons, tas ir Mozes brālis, Ārons bija Mozes brālis, bija gāja pie faraona, un darīja tā, kā tas kungs viņiem bija pavēlis, jo Ārons nometa savu zīzli faraona priekšā un viņa kalpa priekšā, un tas tapu par čūsku. Un tad faraons arī lika attaicināt savus gudros vīrus un savus burvjus, kas bija demonizēti. Un arī viņi, tēļi, tieši burvi, darīja to pašu ar savām burvi mākslām. Atcerieties? Un tie arī nometa zizli. Un tie pārvērtās par čūsku. Bet Ārona zizlis aprie viņu. Zizlis aprie. Un skatieties, Mozes sāk darīt brīnumus. Viņš darīja brīnumus. Tie bija visādi brīnumi. Atcerieties, viss jau nelasīs. Tur bija visādi brīnumi. Un tie burvi darīja to pašu. Atcerieties, tie burvi darīja to pašu ar savām burvi mākslām. Bet pienāca tāds brīnums, ka tie burvi vairs nespēja. Saprot? Tā arī mums ir. Pienākt, saprot? Tie visi tie dziednieki, viņi arī visu ko var izdarīt. Saprot? Caur nu, jaunie gari ietekmē, viņi arī spēja visu izdarīt. Bet pienāk brīdis, ka viņi vairs nespēja, jo Dievam ir visas lietas iespējas. Un tur arī rakstīts, kas tur rakstīts tālāk, es visu nelasīšu. Es to nepārlasīšu, tā ir daudz. Un tie burvi sacīja, ka viņi vairs nevarēja izdarīt to brīnumu, tas ir Dieva pirks. Pat burvis, viņi pateica, man tas ir Dieva pirks, ka viņi to nespēja izdarīt. Viņi pateica, ka, ja domājies, pat burvi pateica, ka tas ir Dieva pirks. Viņi atnāca pie Mozes, teica, tas ir Dieva pirks.
Un mums jāsaprot, ka cilvēka glābšana, tas ir tavs personīgās ticības akts. No? Un ka Sātans grib turēt šos cilvēkus gūstā. Saproti? Sātans grib visus cilvēkus turēt gūstā, un tev lūkšanā ir jāatkaro konkurētais cilvēks Dievam. Ar lūkšanā. Tu jau zini, lūkšanās. Neko tu nezinies bez lūkšanā. Neko. Lūkšanās. Jo jāzina, ka jaunie gari, šī garīgā pasaulē obligāti kontrolē cilvēku dzīves. Ziniet? Visu cilvēku dzīves kontrolē jaunie gari. Kamēr tu pa viņu nelūdzi. Es iztāstīju par manīm, man lūdzu. Ne, jau tāpat es nācu par jūs. Tu ziniet, ka jūs, par jūs katrs ir kāds lūdzis. Jūs pat nemaz neziniet, ka cilvēki jūs pie Dieva nekad nebūtu. Es tev saku tačno. Tu pat varbūt nemaz nezini, ka kāds par tevi lūdzis. Bet pa visiem cilvēkiem, kas ir glābti, pa visiem lūdzu. Tā Bībelē tur ir daudz piemēru, kāpēc tas tā ir. Un kad cilvēks nav glābts, dēmonis burtiski kontrolē cilvēku ģimeni. Viņa prātu, viņa kontrolē cilvēku jūtas, un tas cilvēks pat domā ļauno garu ietekmē. Viņš domā visādas muļķības galvā. Muļķības. Redz, puikas, skaties, kā jūs domājat. Vai? Jo neglābt cilvēku bieži vien domā ļauno garu ietekmē. Un kad tu saki vārdus kaut kādus, par Dievu kaut kādus saki vārdus, evaņģēlis saka, tu zini, ka viņi nedzirda. Viņiem ir tumš priekšā. Tu zini, viņi nedzirda. Tums ir apēnojis viņu prāts. Tāpēc, ka cilvēku prāts ir aizvērts Dievam. Kamēr tu neizlūksi viņu, neatkaros, viņš nesapratīs, ko tu viņam stāstu varēs. Tu evaņģēlis sludināt tāds spēries. Viņš pat nesapratīs, viņš negribēs pat tevi citēt. Beigās viņam saka kaitināt, kad tu viņam saka, aiga jau tā bija. Aiga, un es zināju, ka tā lūkšana vajag tik stipra. Aiga, nu nākus pie Dieva. Es jau arī tādas kļūdas izdarīju daudz. Un visiem zvan un stāst. Nav lūgas nemaz, tik stāst, ka vajag Dieva. Viņi tie cilvēki pasūt, viņas visi tie radinieki, viņas tālāk. Priekš, viņiem kaitina, ka viņi tur visu laiku zvan un stāst par Dievu. Viņi jau nebija kārtīgi lūgas. Pa priekš vajag lūgt. Kādu mēnešu, divus, trīs palūdz. Un tad pamazām var par Dievu stāstīt. Draudzējies, lūdz par cilvēku. Un tad vēlāk, pēc trīs mēnešiem kārtīgām lūkšanām, un tad sāc kaut ko par Dievu. Nevis uzreiz cilvēks neko, viņam ir tumšs, saprot, ka viņš nav izlūgts. viņam tas stāsts, viņš nesaprot, ko tu runā. Viņam ir, man taču tā bija, ka es nebiju man izlūgts Dievu. Man nāca tie kristieši klāt, es domāju, kur lai no viņiem? Un viņam nāca runā, es nesaprotu, pa ko viņa runā. Kaut kādi svētie gari kaut kas, kas tie tad? Tur Jēzus, tur svētais gars, tur kas tad, trīs dievi, viens dievs, kas, ko jau te man te stāst, kas te debes ēva, kaut kas paradīs, ko jums te, man liekas cirks, nu, vēlni, kas, es domāju, ragi, es domāju, kas tas tāds ragājums, kaut kā pasaks, saklausīšu, es vēl atšķiet Bībeli, tur tik sarežģīti, viss uzrakstīts, es domāju, palasīt, kas, vai, tur vēl tagad, es domāju, tā ir itīgā pasaka grāmata, es domāju, ko tad tāda? Šitā nav priekš manī. Es domāju, šitas pasaks, viņas pastāst citam. Kamēr Dievs tev neuzrunā, kamēr cilvēki neizlūdz tev, un tev viss atverās. Tu sāk saprast, sāk izprast. Jo tur viss ir uzrakstīts tā līdzībās ar Bībeli rakstīt. Tur jau nav burtiski. Tā, a tu to visu kā lasi, kā burtiski, zini? Tur čūska runā, tur kaut kādā, kas tad te pa čūskām sāk runā, tur kaut kādā, tur lauvas tur brūk virsū, tur kaut kādā, tur, nu, es domāju, kas tas? Es tā domāju, viss tā patiešo, ka tur tā viss, bet tas jau līdzības. Svētais gars kā balots, es domāju, balošu, tu svētie gari ir līdzinās. Kas te, es domāju, galīgi jau te, es domāju, tas svētais gars tas balots, es domāju, agrāk, viņš tās, tas nolaidās balots, svētais gars balots, es domāju, visi tie balošu svētie gari, es domāju, es tā, pilna Rīga svētie. Es tā agrāk, ko es smējies, man likās, ka tu visi esi smējies par tiem visām, nav nesadrāt. Tā ir. Jo Pāvils saka, jūs evaņģēlis ir aizsegts,
Tad tas ir aizsnegs tiem, kas pazūd. Viņš ir aizsnegs, ne ir aizsnegs. Tu tur klausies un tu domā nesaproti. Tev ir aizvērts, iet, aizvērts. Ja kur rakstīts, 2. Korintiešiem 4:4, jo ja mūsu evaņģēlijs ir aizsnegs, tad tas ir aizsnegs tiem, kas pazūd. Kuriem šīs pasaules dievs, Sātans, ir aptumšojis neticīgos sirdi, ka tiem nespīd Kristus godības evaņģēlija gaišums, kas ir Dieva attēls. Viņiem nespīd, viņi nesaprot, ko tu runā, ko vada evaņģēlijas. Tāpēc vajag lūgt. Es jau laikā, mēs raiņi tāds sākam beidzot. Beigās, es man Dievs uzrāju, ka jālūdz ir, lai tu izlūgt to cilvēku, viņš nāk, ka Dievi jālūdz. Un konkrēti par cilvēku, nevajag sākt ar visu Rīgu, nu, pēr rūksim, sāc ar vienu pa priekšu, sāc ar vienu. Izlūdz to vienu kārtību, dabūt pie Dievu, tu būs priecīgs. Un zika, būs tu priecīgs, ka tu izgāpsi vienu cilvēku, kurš nenāks pie Dievu. Vai, laimīgākais cilvēks zemes visu būs, ka viņš būs izglābis Dievu. Vai, ka tavs tētis būs izglābis Dievu, zini, cik tu būs tu laimīgi, tu piecels no ratiņiem, saka skriet, vai istam, viņš vairs nedzērs, nāks uz draudz, es sēdēju, stāstīs, Jēzus ir mans kungs, oj, vai, man liekas, pacelsies stāvs, liekas, mums reiz būs dziedināt, tā ir aiz priekiem, jo garīgā pasaule ir zem ļauno garu kontroli, zini, un ja tu slunās, viņi nesapratīs, kas par lietu. Bet mums vajag uzvarēt lūkšanās vajag uzvarēt šo dēmonisko ietekmi, šos ļaunos garus. Tos ļaunos garus vajag uzvarēt lūkšanās. Tāpēc Mozes jau atnāca uz Ēģipti. Viņām vajadzēja vispirms uzvarēt to dēmonisko pasauli, un tur bija vesels process, kamēr viņš to uzvarēja. Jo Fārons bija cilvēks, kas pielūdza un godināja ļaunos garus, Ēģiptes dievs. Un tie dievi, visi tie ļaunie gadi bija viņa aizbildņi. Un darīja viņa arī stipri to Fāronu. Darīja viņu ietekmīgu. Darīja viņu tādu kā neuzvarāmu. Un tad atnāca Mozus. Un aiz Mozus stāvēja pats dievs. Iedomājies, a dievs jau ir dievs. Un aiz Mozus stāvēja dievs un dievs. Tas dievs, kas radīs debesis un zemi, ne jau stāvēja kaut kā dieviņu, tā kā viņam tēģīts. Viņam stāvēja dievs, kas radīs debesis un zemi. Ja dievs ir ar tevi, mēs šodien dziedām, kas var būt pret tevi, pareizi. Un Mozum, kā cilvēkam bija jāiziet šī cīņa, viņš arī cīnījās. Kāpēc, jūs neesat padomājuši, kāpēc dievs neatnāca vienkārši bez Mozus un nenogalvināja to Fāronu? Viņš varēja. Viņš mierīgi, Dievs varēja, taču viņš ir Dievs, varēja nogalināt Fāronu. Kāpēc? Jo ziniet, kāpēc es tā? Jo Dievs vienmēr darbosies pēc savu likumu. Viņa likums, ka viņš darbojās savu cilvēku. Ziniet, nav ievēruši, ka Dievs nekad no devesiem viens pats neko nedēļ. Viņš vienmēr darbojās savu cilvēku. Viņam vajadzēja Mozus. Viņš jau īstenībā Dievs... Viņš varēja tur aiziet to Fāronu, kas tad Dievam, viņš uztais vētru kaut kādu, viņš viss tur noslauk zemes virs, fliku, pareizi. Viņam vajag cilvēki, viņš darbojas ar cilvēkiem, visu, arī tavā kaimiņu glābšanā, viņš darbosies ar tevi. Viņš nenākšu no debesīm nedēļ, ej uz draudzi tu, tev būs jālūdz, tev būs par garīgā cīņā viņš jāizskaro. Viņš tevi ir sūtījis, lai tu glābtu. Ne jau Dievs no debesis. Man agrāk tā vienā draudzē stāstīja, ka nekas nav, viss Dievs izdarīs. Jūs tikai te slavējiet Dievu. Nē. Es saprotu, ka viņš darbojas ar cilvēku. Un bez tevis konkrēti cilvēks nevar izglābties, tu saproti? Bez tevis. Tavs tētis bez tevis aigi neizglābsies. Lūdz, mātiņš neizglābsies bez tevi, lūdz par viņu. Krīt uz ceļiem ir raud, puņķojies un būs izglābs, redzies. Modrs manējais tās tika izglābs, man dēls. Es jau arī domāju, ka nekas nebūs. Bet es domāju, jāpaprovē, kā šis tas darbojās. Un es domāju, man mamma man izglāba lūkšanā, es domāju, man jāprovē to modrs. Mēs raigas tik lūdzam. Bet bija jau sliktāk no sākuma likās, bet, nu jā, es vēlāk izstāstu katru. Mums ir jāsaprot šis... Es tādi pārdomēju, šis konkrētā cilvēka glābšanas svarīgums.
Un saprotiet, ja mēs nelūdzamies, mēs esam šī sātana āķa. Mēs esam sātanam zāķi. Jo tu apmierini to sātanu dzīvi, tu apmierini viņu. Ja tu nelūdzies, tu apmierini sātanu. Viņš ir priecīgs. Priecīgs, ka tavs tētis tur dzēr katru dienu, ka viņš nomirs, ka viņš nebūs uz debesīm, ka viņš nebūs mūs. Sātans jau priecīgs, viņam tas tikai vajag. Viņš ir priecīgs, ka tu nelūdzi, ka tu ne... A, kad tu sāks lūgt, tas viņam nepatiks. Tas viņam nepatiks. Tāpēc ir cik svarīgi tā, zini, cik svarīgi ir tā dvēsela. Tu negrīz redzēt savus tuvinieks, tēti, mammu, bērnus, debesis. Dzipu, dzipu. Ļoti, kā arī. Kad pavadī līdz šeit, o. Viņš nāk ar šeit. O, varš lūksim. Būs, būs. Būs. Un tad arī nāk tās svētības no Dieva. Saprot, kad tu sāksi kalpot cilvēkiem, saka, tu pats nevienot, ka tev nāk svētības no Dieva. Un tu būs, jo tu būs Dieva darbinieks. Tu būs ar viņu kopā strādāt. Tas jau būs tavs darbdevējs, tu būs viņu darbinieks. Viņš būs pieņēmis tagad tev darbā, mēs Dievs. Jo Dievs jau tevi sadarbosies. Svētais gars sadarbosies. Mums ir cilvēkiem jādarbojas kopā ar Dievu. Dievs grib, lai mēs ar viņu sadarbojam. Un kad tu ar viņu sadarbosies, tu būs viņu draugs. Dieva draugs, ja domājies, ja tev būs tituls, es esmu Dieva, ja domājies, man būs tituls, es esmu Dieva draugs. Forši, man tāds tituls, es esmu Dieva, Dievs, kāds? Andriš, tu esi Dieva draugs, jā. A, kāpēc mēs sadarbojamies, mēs vienu cilvēks glāb? Forši. Jo mums ir jāsadarbojas ar Dievu cilvēku glābšanā, jāsadarbojas. Mums jākļūst par mūsu kunga Jēzus Kristus darbiniekiem. Un mums jāsadarbojas ar viņu cilvēku glābšanā. Dievs grib glābt visus cilvēkus. Ziniet, ka Dievs grib, nav tāds cilvēks, ko Dievs negribētu glābt visus. Bet viņam ir vajadzīgs darbinieks. Un tas esi tu, es. Mēs katrs esam, Dievam esam vajadzīgi. Es agrāk šo to nezināju. Es tik, man tik nesam, tas atliec. Es agrāk biju savādāk, man kaut kā nesam biju savādāk. Tu esi vajadzīgs kā darbinīgs. Bez tevis cilvēks netiks glābts, saproti? Nu, kāds cits vienīgais, ja nu pa viņu. Bet, nu, par to konkrēto cilvēku, kas ir par tevi tūs, varbūt neviens par viņu nelūks, ja tu nesāks pa viņu lūgt. Saviem bērniem, par saviem. Tu vaļā ritīgi. Mammas lūkšanas ir stiprākās, ziniet? Man mamma 15 gadus manim lūdz, ziniet? 15 gadus. Cilvēki teica, ko tu birūt stāvnes lūdzu, viņam paliek vien sliktāk un sliktāk un sliktāk. Beidz, pa viņu lūk, beidziet, viņi var man saka, ko tu moci savas mammas. Viņi tik par aktīvu stāvjā lūdzu Dievu par tevi. Mammas ar viņam būs viss labi. Tie viņi smējās, kā viņi jau būs labi, viņi jau nekas nebūs labi. Viņš jau vien sliktāk paliek. Bet apskaties, tagad stāvam šeit. Mamma priecīga tev. Paldies Dievu. Jā, jā. Lūdzu, 15 gadus. Ja domājies, 15 gadus. Tu varētu visu laiku to vienu cilvēku 15 gadus staigāt pa ielu un tēvreizīt. Viņi jau daudz tā nemi, viņi to tēvreiz. Mūsu tēvs debesīs svētīts. Un tik skaidri tūkstoši reizi visu nakti riedumu. Tik skaidri tēvreiz. Tagad, man liekas, tik daudz, cik viņi nav skatījis tēvreiz. Man liekas, neviens cilvēks nav tik daudz skatījis, cik viņi tā tēvreiz. Viņai lūkšana tēvreiz, bet nu labi, bet viņai tāda saprašana, viņi tā, man liekas, un izglāba. Dievs izglāba arī ar tēvreiz. Nā, jau, tas jau tēvreiz ir lūkšanas paraugt. Ja tu no sirds, visi kārtīgi. Vienkārši domā līdz, ko tu saki, atzini, ja, citreiz automātisks cilvēks skaita un nedomā, ko viņi tur saka, atzini, ja, tas ir. Jo, saprotam, ka agrāk, Jēzus Kristus staigāja pa zemi un sludināja. Bet pēc tam viņš aizgāja, pareizi? Jēzus aizgāja, viņš nomira augšām cilvēks un aizgāja. Un svētais gars atnāca mūsos. Un tagad svētajam garam, Mārtiņ, nu netielējies, Mārtiņ, klausies, Mārtiņ. Jā. Un viņš aizgāja un svētam garam, kas ir vajadzīgs? Vajadzīgs ķermenis, saprot? Svētais gars nonāca, viņam vajadzīgs ķermenis. Un saprot, ka arī jaunie gari ir vajadzīgs tavs ķermenis. Tava dvēsli, vai nav tā? Viņam arī vajadzīgs ķermenis. Jaunie gari arī grib to. Un viņi arī redz, ka tu pieder Dievu, viņi arī kopē Dievu. Jaunie gari, ziniet, ka viņi kopē. Viņi arī grib izpausties savu tavu ķermeni. Bet
Bet Dievs arī grib izpausties savu tēvu ķermeni un glābt cilvēkus. Pareizi? Paldies Dievam, ka imā jau svētais gars, viņš grib izpausties un glābt cilvēkus. Viņam es vajadzīgs tu. Un tur ir tas karš sākās, viens karš. Sākās karš. Un karš vienmēr sākās lūkšanā. Tev jāatkaro tas cilvēks, saprot? Nav viegli reizēm atkarot. Ir viegli atkarot. Vandiņi ir viegli atkarot cilvēkus. Reizēm liekas neiespējami. Nav tā bijis. Paskaties uz viņu. Jo. Tas nav srupš vārds, ko es to teicu. Es domāju, kur šito cilvēku var izglābt? Nu, tas ir galīgs. Nu, bet Dievam viss ir iespējams, ja tu lūdzu. Sākas karš, un tas vienmēr sākas lūkšanā. Un tagad Ēriks Mūrim jāpiet apkārt 7 reizes, zini? Vispirms 7 dienas apēj apkārt Ēriks Mūrim. Un kamēr tu saņems atbildi. Un pilnīgi lūkšana tā ir tad, kamēr tu saņem atbildi. Zini, lūdzu, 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 kamēr tu saņem atbildi. Un jālūdzu, es saprotu par konkrētu cilvēku. Zini, kā tu saņem atbildi? Tu no sākuma netici, zini, ka to īsti par to cilvēku lāpšanu. Tu lūdzu, lūdzu, un kad tu ilgi lūdzu, tev sāk rasties ticība. Manai mammai tā bija. Viņa no sākuma lūdzu, viņai nebija tāda baigā ticība. Bet viņa lūdzu, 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 un tad cilvēkam rodās ticība. Un viņš sāk jau redzēt tev un glābtu, sāk ieraudzīt. A fiziskām acīm viņš to neredz, bet ar garīgu acīm, jo svētais gars darbojas un dod viņam ticību. Ābrahamam jau arī nebija ticība, un atceļas Ābrams un Sārai, viņiem no sāku nebija. Viņa lūdz, tur lūdz, un viņiem sākās ticība. Un pēc tam viņa pat nomainīja vārds, bija Ābrams, un pēc tam bija Ābrahams, pareizi. Tas nozīmē daudz bērna tēvs, ja? Un Sārēja bija un kļuva par Sāru. Daudz bērnu māti, tas nozīmē. Un viņš jau sāk saukt savu sievu par daudz bērnu māti. Viņa vēl nebija piedzemdies, bet viņš jau sāk garīgā pasaulē. Viņš lūdz, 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 kamēr viņam arī radās ticības. Ar to vecumdienās jau. Un viņa kļuva arī grūti. Un mēs esam visā Ābrahama dzīvums. Ticības akts notiek. Ja mēs lūdzam, mums Dievs dod arī ticības. Tu saprati, ka tu no sāku lūdzu, tev nav ticība to cilvēku, ka viņš būtu glābt. Bet, kad tu lūgs, lūgs, tev arī ticība radīsies par viņu glābšanu. Tā ir. Lūgšana arī veicina tavu ticību. Un cilvēks ir glābts vai neglābts, tas ir ļoti nopietni, saprati? Nopietni. Nedomā, ka tu esi izglābts un tad viss ir poši. Tev jādomā arī, īstenībā jābūt ir tāda Dieva sirdī, ka jādomā arī par citiem. Jo mēs jau dzīvojam garīgi, esam cilvēki garīgas būtnes šodien tāpuši, mums ir svētais gars, un es domāju, ka svētais gars nav egoists. Viņš domā arī, viņš grib, lai tu esi arī domāji par citiem, jo agrāk, ka tu esi dvēselis cilvēks domā vairāk par sevi tikai. Viņš nespēja domāt par citiem, viņš domā par sevi, viņš domā, ka viņš domā par citiem. Bet, jo tikai tev vārds dvēsela, bet kad tu kļūsi garīgs cilvēks, tu piedzīmes no augšanas, tad gars sāk dominēt par dvēseli, un tev jau izmainās viss apkārt, viss atmosfēra. Tu jau Dieva domas sāc domāt, Dieva domas. Tev jau ir svarīgi, tie cilvēki sāk palīdz svarīgi. Mainās tev. Iekšējais cilvēks mainās, pareizes. Jā, es pēc šito es visu laiku pēc pārdomāju par to konkrētu cilvēku, vai katram konkrētu cilvēku. Es zinu, kā domā, vajag uzrakstīt arī tas cilvēks, kaut kur uzrakstīt. Bet tas cilvēks uzrakstīt uz lapiņas, un piesprauks pēc iecer un lūgt, un lūgt, tam arī viņš izglābs. Sākam ar vienu. Tu izglābs vienu, sāc ar vēl nākošu. Var jau arī par kādiem trijiem reizēm uzreiz lūgt. Bet, nu, varbūt sākam ar vienu, varbūt. Es tā domāju, mēnesis trīs tā lūgt. Tu, es domāju, ritīgi lūgt, trīs mēneši no vietas. Un, ja to cilvēku tu satiec, runāji, neko pa Dievu nestāst. Vienkārši lūdz, nestāst neko viņam pa Dievu. Lūdz, lūdz. Un pēc trīs mēnešiem, tad jau var aiziet pie viņa ciemos. Viņš jau pats sāks prāt. Jā, sāks pats prāt. Viņa jau svētais gars jau pie viņa darbos, viņš pats sāks tev prasīt. Ai, gan nesen tā bija. Par viņa, par savu māsmeņu, viņa agrāk, nu, kā pa Dievu runā, negribēja neko dzirdēt. Man ne, a pēdējā saruna, jā, bija izma.
Kas bija tur izmainījās? Nu, viņi nerunāja pretī. Viņi nerunāja pretī. Ai, bet vai es nerunāju pretī? Visu laiku runāju pretī, bet viņu laiks vienkārši nerunā pretī, man par Dievu. Visu laiku runāju, teicu, oh, ko tu runā? Pēdējā sarunājā vairs nerunā pretī. Viņi tik lūdzu, visu laiku. Paldies Dievam. Jāsaka, katru reizi Dievam paldies, ka tu redzi, ka Dievs kaut ko. Jo saprot, ka ļaunie gari kontrolē šo cilvēku. Kontrolē šo cilvēku. Mums vajag cīnīties. Daudz cilvēku to nezinu. Es gribēju pastāstīt, ka daudzi cilvēki domā, nu tā, ka, nu, ka nu, mēs jau tā zinām, ka Jēzus ir debesis un zemes ķēniņš, ja? Tā ir pareizi, ja? Bet mēs sapratām, lai tu varētu to garīgo pasauli uzvarēt daudz garīgās lietas, tev ir jāaug arī, garīgi jāaug. Jo tu saprati, ka cilvēks tikko nāk pie Dieva, nav, viņš jau nevar būt. Ar tiem dēmoniem cīnīties. Viņam ir jāaug garīgi, pareizi. Garīgi jāaug. Savā līmenī, līdz kaut kādam līmenim jāaug. Lai varētu nu, sludināt, lai varētu dziedināt cilvēku savu tā lūkšanām, tev arī pašam garīgi jāaug. Nav ievērus, ka tie cilvēki, kas tikko atnāk uz draugu tikko, ka viņi nāk pie Dieva pieņemi, viņi jau nevar uzreiz, viņi nelūdz tāpat dziedzināšanu, nelūdz. Viņi to nedara, viņiem vienkārši ir jāauga, jo Dievs darbojas saskaņā ar tavu ticību un pieredzi un paklausību. Tu audz, tu paklaus Dievam tici, ej augst, nu, un tad tu vari lūdz un sāk Dievs darboties. Jo sākumā, kad tu atnāc uz draudzi, zin kā, es pateikšu, kāpēc tā, ka cilvēks tikko atnāk, viņam jau pašiem jācīnās ar ļauniem gariem, kas ir vēl viņā tur visādi. Domāju, ka cilvēks pieņems, viņš jau it kā atbrīvots skaitās, bet viņam jau iekšā vēl ir tur, viņam tur, nu, visādas lietiņas ir, nu, man nav bijis tā, ka visu reizi jau tu neesi, man viss, nu, ir kaut kādas iekšējas, pareiz cīņas pašam. Man, piemēram, nāc pie Dieva, es pateikšu tā, pieņēmu jau Jēzu, visu man atbrīvo no tām lietām, no tām atkarībām, bet man viena lietiņas nevarēja tik pēc, es tirgojos ar to spirtu, es pateikšu, no, man es nemācēju, zin kā, tā dzīvot savādāk, man likās tik viegli nāk nauda, es tur pārdodās pudarīt, un es nevarēju tikt vaļā, es jau kristietis nāk uz draudz, zin, nāk uz baznīcu un nevar tikt no šito vaļā, un tā man bija cīņa. Tā ar sevi cīņa, es izcīnīju, es nokristījos un man Dievs atbrīvo no to arī, un es izlēju visu to ārā pēc tam vēlāk un pārtraucu, nu, viss kārtībā, bet uzreiz tas tā nebija. Kad tikko cilvēks nāk pie Dieva, viņam vēl ir pašam jācīnās ar saviem ļauniem gariem, ar savām lietām. Nāk, ka ir daudz lietas, ka citam vēl gribas iedzēt vēl citam, ka nāc, citam gribas pīpēt, vēl nevar tikt no, uzreiz vaļā no pīpešu, cits ir kādu gadu, jo draudze vēl pīpē. Nu, tas nekas, un gaļā viņš tiksta laika, vai, bet, nu, tā sākumā ir cīņa, tā, tāpēc es saku, jāaug garīgi, lai varētu cīnīt, pašam jātiek galvā ar saviem jauniem gariem, kas jādabū uzvaru sevi. Un jābūt no iekšpus tādam vērtīgam cilvēkam, kas nomirst savām visām ambīcijām. Cilvēkam ir jānomirst visam savām tam iekšējām tām lietām, jānomirst savam ego, jānomirst. Jo daudz ir ieradumi, zini. Kamēr tu nebija, tad Dieva tev tie ieradumi ir iesēdušies, grūti nav uzreiz, jau nevar tikt vaļā. Cilvēks, ka tikko nāk pie Dieva, viņš jau nevar uzreiz no visiem saviem ieradumiem. Nu, tā kā man viens tur pazīstams lietuviets, kas bija Ukrainā, zini. Viņš tādus nevar no smēķis, viņš tik paļā, zin kā, viņam pilnīgi, viņš gadiem spīpēs, viņam pilnīgi tas ir ok, šitā, viņš grib visu laiku viņam ieradums. Viņš varbūt tās varētu, viņš tā varētu izturēt to visu to, nu, bet viņam ir tāds ieradums, ka viņš laika, nu, zin, daudz gads, visu laiku viņam pilnīgi tā roka tā ieradums, grūti tik paļā. Viņš gāja uz aptieku, tur pirkus tāds plāksters, tur līmēja un dzer tabletes sēd, lai nevarētu tik, bet es tagad nezinu, viņš tik paļā, bet nevilt un cienījās un mocījās, bet bija jau kristiets, nevar tik paļā no pīpēšanas, un, un grib, un, jā. No, tā ir šausmīgi cīņa, ja? Jā. Mums jāsit savu miesu, tā kā, zini, sakts, miesa krustā. Savam ego jānomirst. Un tad mēs arī garīgi augam.
tad mēs arī garīgi augam. Bet zini, tāpēc jau ir, zini, kā cilvēks tikko nāk, tad Dievišķi domā, nu es tik skraidīšu, nu tik dziedināšu tos cilvēkus, nekas jau nebūs, nekas jau nenotiks, saproti? Kamēr tu nebūsi kaut kādā līmenī garīgā, es ne, ne, nu tā, var, var Dievs lietot un visādi, es jau nesaku, ka du dažādi, bet nu, es domāju, ka Dievs nav nekāda rotaļieta, redz, ka, ka tas viss ir tā, nu pa īstam, jo Dievu nedrīkst manipulēt un izmantot Dievu nedrīkst. Tu vari būt kaut ko iemācījies, saprot, iemācījies, bet tev ir jāprok savas tās ambīcijas, kas viss tas vecās jāprok. Jau, garīgi jaunā līmenī, es tā sapratu, ka jaunā līmenī, lai mēs varētu cīnīties ar šiem burviem, ar tām raganām, kas ir ar reliģioziem cilvēkiem, kas ir zem ļauniem gariem un pārstāv Sātana valstību. Lai drīkst to pastāstīt dažas lietas, var? Vēl ir laiks? Vēl var drusīmēt. Nē, esmu noguruši par... Es ātri pasaistu dažas lietas. Āfrikā, jā. Āfrikā, vienā ciemā, jā. Bija burvis. Dzīvoja burvis. Un visi viņi baidījās. Zin, kad Āfrikā burvi tur ir tāds šamaņi, kas tur ir nav redzējuši. Tur, un baidījās cilvēki no to burvi. Un bija draudze. Tur, nu, atbrauc misionāru, gribēja atvērt draudzi, jā. Un baznīciņu. Un neviens negāja uz to baznīcu, negāja. Neviens vispār neglābās. Viņi tur atbrauca tā komandu, kāda mācītājs un kāda daži cilvēki, un neviens. Viss tie, tas būra, viss no to būra baidās, tas tur, un saprot, un nonāca līdz tam punktam, nu, viņš skatās, ka nekā, nu viens nenāk kāda jēga atbraukuši tur no sludinātam, nekas tur nenotiek. Ka visas, visi tie cilvēci, kas tur tie daži, visi sāk lūgties ritīgi, ritīgi. Domāt, saprat, ka jāsāk lūgties, nu nekas nenotiek. Viņi lūdzas un lūdzas un lūdzas. Un Dievs atklāja viņu iemeslu. Atklāja viņu iemeslu, kāpēc nenāk cilvēki. Un uz to grēku nožēlas lūgšanu. Un kāpēc viņiem, tiem cilvēkiem, ir aizvērts prāts evaņģēliem. Un viņi viņiem pateica, ka tāpēc, ka tas burvis ir tajā ciematā, tāpēc nenāk, saprot? Burvis ir. Caur to burvi tie kontrolēti visi ļaunie gari. Ļaunie gari kontrolē visi cilvēks caur to burvi, saprot? Ļauno gari kontrolē caur to burvi visi. Un tad tie cilvēci, nu, tu lūdzas, lūdzas un prasīt Dievu, lai dod spēku, lai viņi varētu cīnīties. Lai Dievu dod spēku, lai dod svaidījumu, ja? Lai dod viņiem svaidījumu, ka viņi varētu cīnīties ar to, nu, to garīgo ļauno pasauli, ar tiem burvi. Un, jo Dievam it kā vajadzētu vairāk spēks nekā, ne pareizi, Dievam ir lielāks spēks nekā tam ļauniem gari. Un, viņi lūdzās, kamēr viņi izauga līdz tam garīgam, viņi visu uzreiz nenotiek. Viņi lūdzās, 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 kamēr viņu garīgais līmenis cēlās. Un izauga, un neviens negaidīja pēkšņi lūkšanas notika. Un, zini, vienā dienā tas burvis nomira. Viņi izauga, viņa līmenis cēlās, viņa lūdzas, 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 un vienā dienā pēkšņi vienkārši burvis nomira. Un uzreiz nomira un tika salausta pilnīgi visu tā demonizētā pretestība. Un cilvēka pūļi sāk iet uz to draudzi. Cilvēka pūļi. Un, zini, un viņa draudzē tagad ir, zini, tur ir tādies 50 tūkstoši cilvēku. Katru svētdienu. Trāprikā viņam ir tur šausmīgi kvantumi, jau ka nāk, tā nāk visām, viņam tur bērni katram kādu 15, tur nāk visām 50 tūkstoši, tas ir reāls gadījums. Tad ir draudz ar 50 tūkstoši, kas katru svētdienu nāk uz divkaut, ne jau tas, kas skaitās papīros ierakstīt, tā kā mums tur, zin, tad viņas ierakstīt ruļos, tur pareizticīgo vai katoja rulīšas, kur tu ierakstīts, ka pats nevaz nenāk uz tā. Nā, es to Dievu, bet viņi ir reāli, tie 50 tūkstoši arī nāca katru svētdienu uz dievkalpojumu. Forši? Tas arī viss, ko es gribēju pateikt.